Šis ir pieci. Radio Rings aktuālā intervija. Tātad šodien pie mums uz interviju ir atnācis Latvijas labākais bokseris, pašreizējais pasaules čempions svara kategorijā līdz 90,7 kg IBA versijā. Mairis Briedis, sveiks, Mairi! Sveiki, labvakar! Arī cimdi ir līdzi, bet laikam mēs šodien neboksēsimies, mēs vairāk parunāsimies, vai ne? Diemžēl. Diemžēl vai par laimi? Mums par laimi tev var būt. Es atgriezies tagad no Čečenijas. Kā tev tur vispār uzņēma? Ļoti labi uzņēma. Es jau biju stāstījis jau pirms tam to, kad teiksim, augstākā pilotāža, man liekas, kur es jebkad esmu bijis, nu, tā ir pagaidām Čečenija, nav pārspēta, jo nu, bija tāda attieksme kā pret elites sportistiem. Neskatoties to, ka tur arī daži bija, nu, nebija augstas klases sportisti, bet nu, pret visiem attiecās kā pret labākajiem. Vai attieksme pret tevi varbūt mainījās pirms un pēc cīņas, vai tā palika tāda pati? No kur puses? Nu tādā ziņā, ka nu, pirms cīņas, nu vienkārši... Nē, komanda bija dot izturēties labi. Un, jā, draudzīgi izturējās ar pēc tam, kad bija nokauties favorītu viņu. Jā, tad arī ļoti labi. Nekāda pretenzija nebija. Sports ir sports. Kā vispār uztvēru varbūt tādu nezlīdo Čārža žestu, kad viņš, tad, kad bija svēršanās procedūra, nesasveicinājās tevīm, kad deva viņam roku? Nu, tas tāds psiholoģisks, droši vien tāds veids, kā iebiedēt un likt būt nepārliecinātam par sevīm un to, kad viņš ir pārliecināts par sevīm. Bet man tas tā īpaši... Tā kā filmās rādi gandrīz tāds sižets. Vispār boksā tā bija, nu, bija... kaut kādas šitādas tādas lietas, nu, kur nerunājās nu, kaut kur. Jā, nu, tādā, skatoties kādā līmenī atkal tas viss. Tas šeit atkal bija tas šovs un Čārs mācēja taisīt šovu, intrigu pirms cīņas, un bet, nu, kas, diemžēl šoreiz nesanāca viņam pilnībā. Līdz galam. Noteikti, kad satikies arī ar Čečenijas prezidentu, kad Iro izdevās pārmiņ kādus pāris vārdus. Pašās beigās, jā, pēc banketa mēs, kad atradījāmies, viņš pārsreiz iesit man, nu, tā kā parasti paklapē pa plecu, bet, nu, diezgan smaga tā droga bija, vai speciāli, vai nekā, tā diezgan tā svilinoši, jā, bet teica, ka tas vat smēlībaksēr. Tā, un par pašu cīņu nedaudz, kā tu noraksturot šo cīņu, 5 raundi bija? Nu, principā tur bija atkal tādas nesaskaņas to, kad pašā pēdējā dienā bija līgums parakstīts uz 8 raundiem, pēdējā dienā viņi sāka kaut ko mahinēt un teica, ko, to, kad būs 10 raundu cīņa, es saku, nu, bet es gatavoju uz 8 raundiem, kā nekādi nu, plus 2 raundi, kā liekas, kas ir 2 raundi, nu, pie uz tā noguruma fona, ja tu negatavojies, nu, tā ir, kā ir. Pēc tās 6 minūtes arī tomēr. Nu, protams, un treneris man saka, nu, mēs esam gatavi kaut 20 raundus boksēt. Tas arī tāds bija tāds īsis no līdzsvara, kā tur būs, kā tagad boksēt, bet, nu, redz, ka nebeidzēja ne 8, ne 10 raundus. Tā, nu, viņi mēģināja visu dažādākos veidus, lai tikai mani dabūtu ārā no mierīgās tādas rises, kurā es biju iesēdies un diezgan komfortabli jūtos. Parakstīja nodeg līgumu ar viņiem, vai ir kaut kādu naudasumiņu nopelnīja, vai nevarētu teikt, ka tas tā naudasuma būtu tāda adekvāta par to cīņu? Nu, jā, nu, diemžēl 100 000 nenopelnīja, bet, nu, es ceru, ka pēc šīs cīņas jau... Tev pamanīs lielā boksa pasaulē. Kad varēs, jā, jau boksēt pa lielākām naudasumām. Varbūt kā tu noraksturot paša Čāras to boksa stilu? Kādas varbūt boksa skolas vairāk piekritēs un čira? Nu, it kā vācu skola, nu, klasiskā vācu skola. Jā, vairāk rokas ir pie galvas, ir visu laiku iet virsū un mēģināt nogurdināt savu pretinieku. Bet nu, šeit jau kuro reizi boksē ar vāciešiem un neiet krastā ar latviešiem. Kādas vispār ir tādas lielākās, varētu teikt, boksa skolas? Nu, krievu boksa skola? Krievu kubiešu. Nu, vairāk ir... Krievu un vāciešu, teiksim tā, profesionālajā sportā. Un ar ko viņas tā vairāk atšķirās? Amerikāņi, protams. Krievi ir vairāk tādi tehniskāka vai? Nu jā, vairāk uztaisties uz kājām un vairāk tādi, krievu valodā teikt, finti, jā. Tādi vairāk mājkustības un
Un amerikāņi vairāk iet kā uz fizisko? Vai kā? Amerikāņi, jā, iet vairāk uz fizisko, iet arī virsū un mēģina daudz uzņemt un pat daudz arī atbildēt. Nu tāds, tāds brutāls. Nu kā jau amerikāņiem patīk. Tā kā dulli virsū, jā. Jā, jā, jā. Un, nu, tīri, tīri amerikāņu stils, kur amerikāņi viņi ir iecienījuši un patīk un tāda kaušanās tādē arī tīri. Kā tā notika vispār gatavošanās šai cīņai? Vai gatavojies kaut kā savādāk nekā parasti vai kā katrai normālai cīņai? Gatavojamies kā vienmēr šoreiz 8 raundu cīņai, tad bija viss samazināti, visi apjomi, nebija 12 raundu cīņa. Un bija sparing partneri, paldies viņiem, kas sparingoja. Un bija arī no Krievijas atbrauc sporta meistars boksā, kas arī lielu tādu lomu nospēlē. Ar savu cieto galvu, kā nekrit, tiemžēl tur mūsējiem sanāca traumas, tur, bet nu, viss kārtībā. Jo pieminēja nedaudz sparingus, cik bieži tev noteikti sparingi? Noteikti tad, tas daudzums pirms cīņām un ikdienā noteikti ir savādāks, un vai Latvijā ir viegli sarunāt sparingu partnerus? Latvijā, diemžēl, ir uz pirkstiem saskaitām sparingu partneri, tie ir kā 2-3. Tas nozīmē, ka Latvijā nav bokseri vai vienkārši viņiem vēl boksēties tevi? Nu, negribētos teikt, ka bail, bet nu, kaut kādi iemesli viņiem ir, kad negrib sparingot. Vienkārši negrib ir, bet negrib, jā? Nu, vai, nu? Nu, jā, nav pārliecināti varbūt par sevim, bet kurā gadījumā, ja tu gribi būt labākais, tad ir jātrenējās ar labākajiem. Vai šeit runa ir arī par honorāru, jo, kā zinām, tu brauc arī pie Kličko boksēties, un tur tu saņem honorāru, vai varbūt arī šie bokseri vēl to saņem kaut kādu honorāru? Tāpēc... Viennozīmīgi viņi saņem. Sponsori ir veltījuši šo naudu, kas ir sparingiem domāti un tā, jo Latvijā ir lētāk, ja ir Latvijā sparing partneri, tad tev nav jāmaksā pa viesnici, nav jāmaksā pa lidmašīnu, nav jāmaksā pa pārtiku, tad tikai samaksā viņiem par sparingiem. Un, bet, nu, ja tev jāsauc kāds no ārvalstīm, tad tas ir ļoti, ļoti tāds dārgs pasākums, bet bez viņa nekādīgi, diemžēl. Un cik vispār tu bieži aizvedi treniņus, cik tev sanāk nedēļā trenēties? Kad? Pieņemsim gatavoties cīņai. Divu treniņu dienā? Divu treniņu dienā. Un negatavojoties, ja tev ir tāds lielāks pārtraukums, nu, pieņemsim, bokseriem, cik zinu, kaut kāds 4-5 cīņas gadā ir, vai ne? Tas tāds normāls rādītājs, ja? Nu, un, skatoties kādas cīņas. Jā. Nu, pieņemsim. Nu, ja negatavojies, ja uztur nu, formu, tad vienreiz dienā. Vienreiz dienā. Un tas tev ir tikai ringā vai ir kaut kāda sporta zāle vai? Nē, tur ir daudz dažādi. Katru dienu kaut kas cits. Es gribēju uzvētāt, vai tev varbūt ir kaut kā nu, līdzīga tā kā filmā, vai ne? Rokijā tur rādījums, tur trenējās, viss kaut kāda. Vai tev ir arī kaut kāda tāda, nu, neordināri, es nezinu, trenēšanās veidi vai tikai zālīt un tā, vai tu ej kaut kur, nu, dar kaut kādas tādas lietas. Nu, es cērtu malku, piemēram. Tādā veidā sev uztur formā. Nu, skrien ar kartupeļu maisi. Nu, jā, nu, pie vecmāmiņas kaut kur laukas. Nē, nu, ir tāds, tagad, pirms pēdējās cīņas tagad parādījies tāds diezgan cilvēks, kad iet garām, tad tā brīnās, ko es tur daru, kāpēc to akmenu met pret zemi. Tad es esmu atradis tādu lielu olu, un tad viņi tur arī pēc skriešanas tiek viņš mest pret zemi. Tā kā spēka vīri ceļa augšā tās lielās bumbas. Pacel un... akmenu un tā kā met vienkārši zemē viņu? Jā. Tāds īpašs akmenis kaut kāds. Tāds, nu, tāds, jā, viņš tā kā vienmēr olas, gaida, jā, tev tur... Jā, pie mājas. Neviens neviņu neceļo, viņš smags, neviens neviņu nevar viņu nozīt. Nevar viņu. Nedaudz pievērsies treniņiem, es vēlēju tev uzvotāt par tavu uzturu. Vai tu lielu uzmanību pievērsi pārtikai, ko lieto uzturā, un cik vispār liela nozīme tā ir? Nu, ļoti liela nozīme pārtikai ir. Un viennozīmīgi tiek sastādīts... Ēdienkārte, ko ēst katru dienu, pirms katru speciālu treniņu. Pirms katru treniņu es atsevišķi ēdienreizes. Es lasīju interviju ar tevi, kur tu teici, ka tomēr labākā pārtika ir iepirkt pārtika no zemniekiem. Pareiz tā ir. Nu, viennozīmīgi. Un lielvēlkā pārtika tā ir nu, salīdzinoši diezgan drausmīga. Kur ir drausmīga? Lielvēlkālās, ko var iegādāties. Nu, jā. Sakaltusi tā. Jā. Un, nevienmēr garšīgi, protams. Un vai tas varētu būt ar kaut kādu traumu cēlonis daudziem? Iespējams. Šis te nekvalitīvais uzturs. Protams, viennozīmīgi, jo mēs nezinām, ko tā cūka vai nu, tā vistiņa rēdus. Un kā viņi YouTube daudz var kaut ko redzēt, kā tās viss tiek piepildītas ar kaut kādu šķidrumu. Nesaprotam, lai viņi saugtu un uz antibiotikām viņi saugtu.
Un to jau mēs apēdam un uzsūcam sevi, un līdz ar to nu, traumas man arī ļoti daudz ir, un es domāju, no kā, nu it kā neko tādu nedara pārdabīsku. Bet, nu, droši vien kaut kas organismā trūkst, un veidojās šīs traumas. Un tas kādreiz jau sanākos laikos nekādi uzturu bagātinātāji nebija, visi zemnieki ēda, un pēc tie strādāja no rīta līdz vakaram. Un spēks bija, vai ne? Spēks bija nežēlīgs. Tad tu arī iepērcies kaut kur pie kaut kādiem zināmiem zemniekiem? Nu, es tirgu vairāk arī iepērkos pie jau zināmiem pārdevējiem, kuri pārbaudīt jau tā kvalitāti. Aha. Un jau droši vien visiem reklamēt, nu, pie mums jau mājas briedis nāk, vai ne? Viņš jau zina, vai ne? Paskaidrs kāds vīrs, vai ne? Klau, mēs laižam muzikālā pauzē, ja klausītāji tev ir kāds jautājums Mairim Briedim, droši uzdod to rakstot īziņā 20205500 vai Twitterī @5brauc vai @5lv, un tad, nu, intervija turpināsies jau drīz pēc The Weekend un arī jaunākajām ziņām. Radio Rings. Šoreiz Jāni, tu bez Nika, vai ne? Jā, šoreiz Niks Ghetto Games superfinālos, tad nu es viens. Bet jā, mums šodien viesis ir Latvijas labākais boksers, Mairis Briedis, un kā es saprotu, viņam sakartuši daudz jautājumu mūsu Twitter kastītē. Ir. Aktuālā intervija. Ko tad mūsu klausītāji vēlas uzzināt? Nu redz, piemēram, šāds jautājums ir. Kam tu vēlies pateikties par savu uzvaru un vispār par saviem sporta panākumiem? Vai, tāds ir pa ko padomāt, tik, vai ne? Tik daudz, kam pateikties. Viennozīmīgi. Abiem treneriem, tas ir Vasilim Čeņīgavam un Sandim Klīnim, tāpat arī Marikam Asolskim, Raimondam Zepam un pārējiem, protams, sparing partneriem, kas gadu gaitā ir nākuši un krituši. Cēlušies atkal. Jā. Tā kā ir kāds pariņš, vai ne? Tur nu, šeit, ka vajadzētu padomāt, lai visiem... Protams, mammai un tētim, kad vispār es nācu pasaulē. Ka tāds Mairis vispār ir, vai ne? Jā. Niks jautā, čau Mairi, cik spēcīgi tu vari uzsist pa atrakciju boksa maisu? Es kādreiz vispār to darīšu, jo nu ir tur čaļi, ka parasti kaut kā pēc kaut kādās pasākumos, kur ir tie... Jā, esmu mēģinājis, bet viņi man tā liekas... Nav precīzi? Man tā liekas nav precīzi, tur tā ticamības līmenis man tā liekas tāds. Nu, bet... Es neatceros, kāds. Neatceros. Bet tu esi to darījis. Jā. Un neslauz. Nē, nu... Un pārējie kaut kā tā īpaši arī skatās, vai tu tā viens pats, vai duši vien, ka ir kaut kāds uzreiz bariņš apkārt? Nē, es tā cenšos, kad nevien. Okay. Es to daru tad, kad nevien nav. Bet kā vispār ejot pa ielu, tev tā skatās virsū vai nav ar tā? Ar dusmīgi acis neskatās. Nestās, ja? Ar dusmīgi acis ne. Bet... Ar dusmīgi smaidiņu tā. Komentārs bija, man bija tieši jautājums uzdots Mauriņu vai paspied Mairim roku, jo redz, kas sanāk, ja roku nepaspiež. Slikti beidzās. Mazais jociņš. Ilok, vēl kāds jautājums, man par to nedaudz jau runājāt, kāda ir tava ēdienkārta ikdienā un pirms sacensību dienām? Nu, pirms sacensību dienās. Vai tas mainās kaut kā laikam, tas domāts? Vai varbūt atšķirās bokstri mēdienkārt, nu, piemēram, vieglslēt, vai... Nu, jau, kad tu esi pieradis pie tās pareizās pārtikas... Tad tu arī ikdienā turpinājis. Nav tā, ka noraujās uzreiz, pēc tam ar junk foodu. Nē, nav tā, uz McDonald's kriem. Nav tā, jau. Tā tik traki nav, bet... Bet kādreiz tā kāja paslīd, nu, uz kādu kebabu vai tur... Viennozīmīgi, jā. Tieši trapi uz kebabu. Tad zini, ko tev var, kā saka, kādreiz iekārdināt. Iesmērē. Pirms cīņas. Vairi, rekas man, un ir tāds kārtīgs sulīgais. Jā. Cik tev ir medaļu, tāds jautājums ir? Oi, ļoti daudz, un jau saputējušas, nav laika, nav vietas. Tev ir tad mājās kaut kāda slava salēja vai kaut kāda siena? Nav tik daudz tās, tik daudz laukuma, es tā ceru, ka drīz. Kaut kur vajadzētu, parādīsies, jā, vairāk tā. Kā vispār boksā nav tā, ka vairāk tomēr dod tās jostas un mazāk medaļas vai ja, kā kaut kādās... Nē, es domāju, nu medaļas dod amatieros un amatieru kaut kādās junioros arī, ne? Amatieru sportā. Gan. Amatieru sportā. Vēl tāds interesants jautājums, vai varētu uzveikt Kasparu Kambalu, nu vispār, ja būtu tāda cīņa, vai... Nu, jau pīli bija palaist to, kad jau it kā es izaicinot viņu, un tā, kaut gan jautājums bija pavisam savādāks, vai es boksētu ar Kambalu, ja man piedāvātu, saka, nu vienu zinu. Šeit arī bija tāda pīli, kad Kaspars Kambalu varētu boksēt ar Jeremy Jablonska no Vitjas hokeja komandas, tā kā viss kaut kāds pīls ir palaists. Kaut ko dzeltenā presa grib dabūt no mums ārā. Bet tad tas nekas tāds nav vispār, nu, par tādām lietām nedomā. Nē, nu, vienalga, es esmu gatavs tevim boksēt, ja man piedāvāt. Nu. Laikam es nebūtu gatavs, bet labi. Andris jautā,
Cik vidē sanāk gulēt? Nu, tā kā naktsmiers. Vai tu arī tādus ievēro? Nu, principā, kad ir pirms cīņas atraukums, tad mazāk paguli, jo tu jau domā par to. Un kā vienkārši no tā nervozitātes dēļ? Nu, jā daudz maz. Bet tas ir pēdējās dienas. Bet, principā, kaut kādas 9 stundām ir jābūt. Tā tāda normiņa, ja? Tā, es turpinu vēl ar jautājumiem, vai Mairim ir draudzene? Draudzene nav, bet sieva ir. Sieva un bērns, arī? Sieva un bērni, jā. Draudzene nav. Un kā tev sieva vispār uztver to, kad nodarbojas, tomēr salīdzinoši bīstama sporta veidu? Nu, ikdienā ir grūti ar sportistiem dzīvot, to es esmu sapratis. Jā, bet īpaši ar cīņas sporta veidu pārstāvjiem nav grūtāk? Es domāju, jebkuru profesionālu sportistu ir grūti, jo ir režīms, ir kaut ko jāziedo ģimenē ar laiku, ja, kad tu neesi mājās, kad tu trenējies, strādā un. Nu, bet es domāju, ka katrai profesijai jau ir kaut kāda savu garo ziņa, ne? Viennozīmīgi, jā. Jā, bet kā viņi spēja nostīties tavas cīņas vai tavas jau nestās? Oi, sieva skatās kā, vēl mamma neskatās nekad, tā vienmēr ir viens vannis. Mammai varētu būt. Mammai būtu vēl, ka bērns, dēls it. No, ne, tur arī viņš ir, jā. Kāda ir sajūta nokauta brīdī, man kāds jautā? Kāds tur varbūt sajūtas, jo sajūta vairāk nav, man liek? Tas, kas uztais vai tam, kam ir, tas ir divas dažādas sajūtas. Ne, tu šeit, ka tā kā tev jau, nu... Tas, kas... Ā, nu jā, tu, varbūt, ka tu kādu nokautē. Jā, nekādas, nu kā, tā... Ja, ka pats pašam... Mērķiecīgs sitiens tiek veikts un cilvēks skrīt besamaņā. Bet tev to nav... Vai nu īslaicīgā, vai nu ilglaicīgā. Tev, kā, tev profesionālās tiņās ir 17-0, nu, kad no nokautas nav bijis. Tas nozīmē, ka zaudējumi nav bijuši. Zaudējumi nav bijuši, bet nokauts ir bijis. Ka man tā, ar tādiem diletantiem, zin kā, prasta tādas jautājumas, zin kā... Ja tev nav bijis zaudz, tad tu prasi, vai varbūt treniņos bijis. Treniņos ir bijis vienreiz knockdowns. Nesen ar Konstantīnu Airihad bija tas viens no pasaulē spēcīgākajiem pančeriem, es uzskatu, kas ir. Un atslābināju un dabūju bišķiņ pa degunu. Un tad jā, tas saprati, ka ir jāsaņemās un aiziet tālāk. Bet tas ir sports tāds, kur nedrīkst atslābināties. Nu, es tieši Raivs jautā, cik bijuši ir smadzeņu satracinājumi, nu tādi vieglāk vai smagāk? Mēs to pēc katra sitiena mēs neskrienam, droši vien katra sitiens ir kaut kāds mikro satracinājums, un tāpēc cenšos vienmēr būt ātrs. Es neizlaistu to sitienus, jo teiksim tā, tas vācu stils, kas ir tur, nu, tur gan jācieš tie triecieni pa galvu, pa korpusu, jo tur visu laiku iet virsū un mēģina uzņemt uz sevim, gan tā arī mēģina nokausēt. Tad, cik to tie pretinieki ir jānokausē, lai tur ir diezgan tā sāpīgi, man tā liekas. Nu jā, tas vārds stils. Veselība cieši arī noteikti. Mm-hmm. Ja jaunietis vēlas sākt nodarboties ar boksu, lai uzlabotu savu fizisko stāvokli, kāda būtu ieteikuma, kur labāk to darīt, kas ir nepieciešams, lai sāktu? Nu, vispār, ir nepieciešams. Laikam, cik gadu vecumā to vispār? Apavi, šorti, maika, un tas ir viss sākums. Cimnus, es domāju, sākumā nevajag, bet nemaz cimnus iemācīties to pareizo kustību no kājām, no korpusa uz roku. Un tos aizsardzību visu, un tad tikai var vilkt kaut kādas cimdus, jo visi vienmēr grib atnākt uz boksu un vilkt cimdus, un uzreiz sist viens otru, nu, dabu pa degunu un aiziet projām. Bet kā tur ir bokseriem? Nu, es, teiksim, zinu, ka, piemēram, kaut kādos citos, un, piemēram, kaut kādā taekwondo un tādos austrumu cīņos, tur ir tā, ka tāda noteikuma, ja tā jūs treniņi, tad tu nevar kauties ārpus, nu, ka tas ir tā kā aizliegts. Nu, tas ir pareizi no vienas puses. Nu, ja tu to dari ļaunprātīgi, bet ja tu to dari aizsardzīgi. Nu, Krievijā, cik es runāju ar manu sparing partneri, viņš saka to, ka tagad ir jauns likums tur pēc dažādiem atgadījumiem. To, ka ja tu esi sportists profesionāls, ja? Vai nu arī amatieris, nu varbūt profesionāls gan amatieris, gan arī profesionāls. Un ja tu esi sakāvies vai pat arī aizsargājies, jebkurā gadījumā tu būs vainīgs. Un tāds likums tagad ir Krievijā. Vienkārši, ka tu esi bijis iesaistīts šādās situācijās. Jā, situācija. Tu esi kādi... Tad tu nevar rādīties uz ielas vispār, sanāk tā? Nu... Labāk ne... Labāk ne. Kā tev pats speciāli uz... Nu kā, kāds nelabu vēlas tev pats uzklubs virsū kaut kā? Vainīgs. Vainīgs. Uzklubs virsū tiks apcīcināts kā policists. Es savītu nu šos aizmirst. Nu jā, nu Liec, ka arī jautājums, nu droši vien viens no pēdējiem... Ne tikai var sist, bet arī var... Ir taču visādi... Baloniņi. Steki.
Jā, jā, un speciāli ar labu vārdu var apturēt. Protams. Vispār tu pats strādā policijā, kā mēs zinām, kāds spēj apvienot policijas darbu ar treniņiem un profesionālo karjeru. Ja tāds bija arī jautājums, ar ko Mairis nodarbojas. Man liekas, es jau trīs reizes šeit esmu atbildējis šito jautājumu. Jā, bet man tu neatbildēs kaut kādā. Jā, kāpēc tomēr... tu neklausies Es klausos, bet tieši uz šo jautājumu atbildes neatbildēs. Tieši arī kāds prasa vispār, ko Mairis dara ārpus profesionālā sporta. Es nemaz tā nav, ka visi zina, ka tu esi arī... Nu jā, nu strādāju valsts policijā un darbs tiek savienots ar sportu, jo nav jāstrādā man no paša rīta no 8 līdz 8, man ir summēts darba laiks, tātad es varu arī atnākt pusdienas 10 no rīta. Un nu, tur mēs esam sakārtojuši jau iekšēju kārtību tur savējā, un līdz ar to arī, paldies Dievam, valsts policija nāk pretim un var to visu savienot. Nu, varbūt vēl pāris jautājumu ātri no manī. Kā mēs zinām, tev ir parakstīts līgums ar amerikāņu promotoriem Main Events, un vai tev turpmāk ir paredzēta kāda cīņa viņa organizētā? Vai viņa tev nav uzmēršana? Main Events bija līdz šai cīņai pavisam kluss, jau pusgadu. Kā mēs pat gads jau, nē, nu mazliet vajag pa pusgadu. Un tagad pēc tās cīņas es jau gribēju laust līgumu ar viņiem, jo nu, nekādas uzstības nav. Pēc šīs cīņas jau diezgan daudz promotori pamodušies un piedāvājumi dažādākie. Un tev, principā, skatīsimies, kas būs. Tagad mazliet jānomierinās, lai tas viss nu, nomierinās šī ažadāža. Un tad jau skatīsimies, kas būs. Un es domāju, viennozīmīgi zināsim. Kad es zināšu, tad arī vispārējais zinās, kas notiek tālāk. Es arī sparingojos ar Kličko. Cik viegli grūti salīdzinot ar citiem sparingojot? Tieši ar viņiem? Nu, ar Vitāliju ir mazliet vieglāk, bet ar Vladimiru tas ir viens no grūtākiem, no spēcīgākiem pretiniekiem, ar kādu es esmu sparingojis un jā, vispār ticies ringā. Kas tieši tur ātrums savādāks vai? Nu, liekas, kad it kā ir super smagsvars, tev jābūt mazliet lēnākam par smagsvaru, par cruiserweight, un bet tur ir Gan ātrums, gan spēks, gan augums, gan auguma maksimāls tās izmanto to savu augumu īpašības. Līdz ar to tur ir nu, īsti čempions, kuram nevar, kuru, man šķiet, kuru laiks tikai var uzvarēt. Kur tev bijuši līdz šim grūtākā cīņa? Viņa vēl būs. Būs vēl, ja? Nav bijusi, ja? Šobrīd cīnies svaru kategorijā līdz 90,7 kilogramiem. Vai pašam ir vēlme pāriet uz supersmago svaru? Nu, nē, viennozīmīgi nē. Tagad bija jau pārgājis uz personu smagsvariem boksē. Šī cīņa bija supersmagsvaros, bet tikai tāpēc to, kad bija ļoti tāda ilga dīkstāja. Un 91 kilogramā nebija nekāda piedāvājuma. Un šeit bija vairāk piedāvājuma. Un mēs izvēlējāmies šo. Un mēs trāpījām laikam tieši desniekā šo cīņu. Vai tev vēl kāds elks boksā? Elks boksā? Nu, tā. No kādiem... Droši vien ir, bet tas jāpadomā ilgāk. Taisons vai arī Muhammeds Ali varbūt? Jā, ja viņi būtu smuka aizgājuši no sporta karjeras un nebūtu tik... Vai tev vajag zināt īsto brīdi, kurā brīdi aiziet? Jā, un tad arī, ja tu esi tāds... Ja tu esi pozitīvs, tad arī paliec pozitīvs, nevis tur aiziet kaut kur pa Malmā. Cik jauk tu vēl būsi boksā? Cik es būšu pozitīvs? Un varbūt tāds pēdējais jautājums, ko tu vispār vēlies sasniegt boksā? Kas būtu tā virsotne, kurā tu saprasti, jā, šis ir tas brīdis, kad iespējams, ka vajadzētu arī beigt savu karjeru? Oi, es nezinu, no kad es jūtīšu, tā tad es pateikšu, bet pagaidām vēl daudz, kas jāsasniedz, ir jāiet un jāiet uz priekšu. Vēl grūtākā cīņa ir priekšā, kā mēs grūtākā cīņa, notiek kāda josta vēl, uz ko tu vēlētos pretendēt? Vienozīmīgi. Kādu no četrām prestižiem? Visi četras? Nu, es jūgojos. Nu, protams, pa daudz nekad nav, bet vienu no es tā ceru, kad būs Latvijā. Nu, tad noteikti to mēs ar tev nolēm, vismaz vienu no lielajām četrām prestižajām jostām un arī daudz spēcīgāks pretinieks nākamajās cīņās un vispār veiksmi sportā. Paldies, cik tu lēms, vēl daudz spēcīgāks pretinieks. Paldies, tas bija Mairis Briesiešs, paldies, ka atradi vēlreiz laiku būt šeit PLV studijā un... Jā, arī klausītāji, un es domāju, ka daudz ko arī jaunu uzzināja. Paldies, Mairi! Paldies, ka klausījāties man. Visu labu! Radio 5LV!